Godāties skatītāji, šobrīd Rīga TV 24 studijā ir Vokālās akadēmijas vadītājs, Nacionālās skolotāju savienības valdes priekšsēdētājs Edgars Kramiņš. Labrīt! Labrīt visam! Vispirms jau kā kultūras cilvēkam, kā, teiksim, jā, kultūras lietu pārzinātājam, vēlos pajautāt, kāds ir jūsu viedoklis tas, ka turpmāk iespējams tiks apstiprināts kultūras ministra amatam operdziedātājs un arī Rīgas domas deputāts? Vismaz zināt vārdu un uzvārdu? Es nojaušu. Nauris Puntulis. Jā. Jā. Kā vērtējat šo Nacionālās apvienības izvirzījumu amatam? Kāpēc tik skaistā dienā rīt sākt ar tik nepatīkamu jautājumu? Es nevērtēju nekā. Es, protams, pieņemu, ka cilvēks var pierādīt sev amatā un katrs amats var būt izaicinājums. Bet šinī gadījumā es nevarētu pat ieteikt jums, kas būtu Naura Puntuļa dzīves piepildījums. Veidot karjeru kā dziedātājam, kā politiķim vai kā ministram. Es domāju, ka šī nominēšana nozīmē, ka mums valstī vispār ir ļoti švaka ar personībām. Švaka ar cilvēkiem, kuri var ieņemt amats un kuri varbūt šādā politiskā situācijā vēlās atdoties, teiksim, politiskajām partijām, jo tā varētu izteikties, un līdz ar to viņi no savus vidus liek, to, ko var ielikt, ja? Jo cilvēks skatās ļoti virspusē un liekas, kas tad vēl var vadīt kultūras ministriju, ja ne cilvēks, kurš ir bijis dziedātājs, kuram ir politiskā pieredze. Es parasti skatos, ko viņš ir izdarījis kā dziedātājs, ko viņš ir izdarījis, varbūt, kā vokālais pedagogs, to es varētu vērtēt kā kolēģi, un arī, ko viņš izdarīs kā politiķis. Un, manuprāt, tieši tā politiskā darbība līdzinās absolūti nullai. Līdz ar to es pieņemu, ka partijai nav ko likt, un šī vieta, kā mēs esam nihilistiski sakam, pieder Nacionālajai apvienībai, tad tas skaidrs, ka nāks cilvēks no Nacionālās apvienības. Es vienīgi domāju, ka ministrijai būs viegli strādāt, būs viegli turpināt iesāktās idejas un plānus, kādu viņi ir, jo ministrija paliek tā paša politiskā spēka rokās, un Nauris Puntulis ir skaitījies, ja nemaldos, kā parlamentārais sekretārs tur. Līdz ar to viņš ir informēts par procesiem, kas notiek, bet ministrija nevadīs Puntulis, to vadīs ierēģi. Ja ir runa par kultūras ministriju, tad tam ir jābūt dziļas raudzes kultūras cilvēkam. Bet ja mēs atgriežamies pie jautājuma sākuma, par to, ko esmu kādreiz izteicies, diemžēl mūsu valstī, kur absolūti tiek ignorēti jebkāda elementāra morāli, jā, šis princips darbojās, ka par ministriem mums var būt jebkurš, un to mēs redzam šajā valdībā. Es uzskatu, ka šī ir viena no vājākām valdībām, kāda jebkad Latvijas laikā ir bijusi. Un ja mēs atgriežamies un mazliet salīdzinām ar to uzstādījumu, kāds eksistē citur pasaulē, un kaut vai arī pie mums, tais saucamos padomu laikos, tad cilvēks, kurš bija apdāvināts, kurš bija talantīgs, tika virzīts pa karjeras kāpnēm, lai viņš realizētu savus dieva dotos talantus. Un vienalga, vai tas bija aktieris, ja? Kādreiz izskan, ka tur Velta Līne, Elze Radziņa, mūsu izcilās mākslinieces bija partijā, un jā, partija ar viņām lepojās, tāpēc, ka viņas bija izcilas. Un tieši tāpat arī ministri un departamentu vadītāji. Šobrīd Latvijā viss ir bāzēts, protams, uz to, ka jo cilvēks ir dumjāks, jo cilvēks ir nezinošāks, jo viņš tiek virzīts lielākā amatā. Un kāpēc? Tāpēc, ka tauta, sabiedrība pati būdama nezinoša, ievēl nekompetentu saimu. Šī saima, manuprāt, ir tik sašķelta un tik, es teikšu, diletantiski, lai neapvainojās deputāti, varbūt tik nezinoši, jo ir daudz jauni deputāti. Un pie tam ir visi cilvēki, kas lielais vairums ir pieslēgušies konkrētai partijai pēdējā brīdī, kā arī mūsu izglītības ministri. Viņi jau kļuva par ministri no JKP, mēs zinām, bet pieslēdzās šai partijai pašā pēdējā brīdī. Ja, jo visi iepriekšie mēģinājumi viņas doties politikā, pašvaldībā, saimnes vēlēšanās bija nesekmīgi. Un tagad viņai krita lielā loze. Viņai faktiski būtu jāiemācās šis politiskais
amats, ārots, un tad jādodas uz ministri. Ja viņi grib būt laba ministra kā politiķis, ja viņi kā speciālisti, tad ir cits stāsts. Jā. Bet mums neliek pārsvarā ministros labus speciālistus. Diemžēl, un mums to ir pierādījuši, mums ir iepriekšējie ministri bijuši, es nebaidos teikt, akadēmiski cilvēki ļoti vāji. Sāksim taču to šķietināt apakaļ. Baja Brīvža, Lauksaimniecības akadēmija, Škārls Šadurskis, Rīgas Tehniskā universitāte, Ina Drūvieta, Latvijas Valsts universitāte. Ja? Šie nebija spēcīgi ministri, tieši tāpēc, ka viņi ir akadēmiskais personāls, viņi ir augstskolās, ļoti šaurā jomā strādājuši cilvēki, varbūt pat ļoti labi veic kaut kādu pētniecisko darbu, bet viņi neredz kopējo lauku. Izglītības ministram būtu jābūt cilvēkam, kuram tātad pirmkārt viņam pašam ir bērni, viņš ir izgājis sauri tam procesam, ko nozīmē vest bērnu uz bendāras, ko nozīmē palaist bērnu skolā, ko nozīmē priecāties par viņu sasniegumiem skolu beidzot. Izglītības ministram vajadzētu būt izglītības speciālistam, kurš ir arī pedagoģijā, nevis nozarē, valodniecībā, matemātikā, bet pedagoģijā izgājis šo procesu. Kurš pats ir strādājis vismaz skolā, kurš pats ir nodarbojies ar pedagoģisko darbību, nevis ar docēšanu, kā mēs mazāk augstskolā. Augstskolā lasa lekcijas un konsultē. Jā, bet Kramiņa kungs ir arī tāda lieta, kā, piemēram, Kārlis Šadurskis ir strādājis skolā, un tāpat arī es pieļauju, ka Šuplinskas kundze ir arī strādājis skolā savulaik, protams. Par Šadurskas kungu es tiešām nezināšu, viņš ir kādien bijis skolā, bet ja viņš ir bijis skolā, tad man ir jautājums, kāpēc, vai politiska apsvaruma dēļ, vai ko viņš vispār ir aizmirsis, kas ir skola savā viņa valdīšanas laikā ministrijā. Man bija vienmēr par to jādomā, nu, kur vien cilvēks var vispār nesaprast, kas ir skola, nu, pieņem kaut kāds lēmums, kas nu, viņš nezin, kas ir skola. Nu, skatīsimies, kā būs ar Šuplinskas kundzi, jo katrā ziņā pašlaik, vismaz skolotāju vidē, viņas izteikumi nav saprotami, pedagogs nesaprot. Es ļoti ceru, ka ministre atšķirībā no citiem priekšgājējiem šī gada kongresā piedalīsies un skaidros šo situāciju pedagogiem. Viņai ir jāvar skaidrot, lai katrs tas skolotājs, kurš atbrauc uz kongresu, tālāk aiznes šo ministru skaidrumu uz savu skolu. Tad viņa būs saprasta, un ja viņa būs saprasta, viņa būs mīlēta. Tas bija mēnesi prom, un tagad esmu atgriezies Latvijā, un viens no maniem pirmiem darbiem ir satikties ar ministru un tieši runāt par to, kāds varētu būt viņas pienesums Latvijas skolotāju kongresā, kas notiek reizes 5 gados. Ja mēs tagad vispār runājam, kas ir izglītības reforma, vairs neviens nevar atšķirtināt, kur ir viņai sākums. Jo tā izglītības sistēma visu laiku tiek reformēta. Reformēta uz reformēta. Un tāpēc viņa ir bezjēdzīga, ka katra nākošā reforma, kas tiek paziņot vai izsludināt, neizriet no iepriekšējās. Kaut kādas reformas, kas ir pabeigt. Var sakot, iedomēties, jūs nepārtraukt kaut ko stādus dārzā vienu otram virsū, nesagaidot vispār, vai kaut kas izaug, pēc tam brīnties, ka nav, jo es iestādīšu kādu stādu, kurš aizēno to, kur jūs iestādījat pirms tam, bet tam ir ilgs dīkšanas process. Zabariet, tas tāds sarežģīts jautājums. Es domāju, ka tas ceļš, ko iesāka izglītības ministri pēc otrās Latvijas tā kā brīvvalsts atjaunošanas laika, ir bezjēdzīgs, jo tajā brīdī neviens nedomāja par izglītību un par sistēmu. Mēs atceramies, ka mums pat bija izglītības ministrs, kas nebija pabeigt augstākā izglītība vien brīdī. Katrs mēģināja kaut kā sevi apliecināt. Viens karogs izskāra pie skolas, viens to nolēm, viens ievies bilingvālo izglītību, nākušais to. Katrs domā, ka man ir ideja, es viņu ieviesīšu un kļūšu ar to tautai palikšu atmiņā. Diemžēl, nenoslēdzot šo ceļu, ko katrs ir iedēstījis, ja šo ideju, ko viņš ir pametis gaisā, ir izveidojies haoss. Un neviens no viņiem nepaliek sabiedrības apziņā ar labu vārdu. To, kas tiek pasviests no tiem politiķiem, kas pašlaik pulcējās starp Nacionālo apvienību, un arī jūsu teiktajā izskanēja šīs, es teikšu, nezinošo puisīšu apgalvojumi par izglītības procesu. Un es jums pateikšu, kur tas izpaužas. Jūs arī man gribējāt visu laiku teikt, pat padomu laikā bija tā, padomu laikā bija tā, padomu laikā bija tā. Es jums gribu teikt, jā, tā bija, bet padomu laikā bija pēctecības princips. Un tas, ko jūs arī teicat? Un par ministriem kļuva nevis konkrētās politiskās partijas biedrs vai kā, bet tomēr kļuva tas, kurš jau ilgus gadus bija strādājis ministram pa vietnieku. Aizgāja ministrs, viņš turpināja. Un padomu laikā līdz ar to mēs turpinājām to izglītības sistēmu, kas nāca zināmā mērā no Krievijas, no pirms padomu laika,
Jūs arī pats, kad studēju Maskavā, atceros, ka man bija vēl profesūra, kur bija mācījusies pie tādiem profesoriem, kam vispār ar padomu var nekāda sakara nebija. Un arī Latvijā, ja jūs atceraties laukos bērni, gāja strādāt praksi dārziņā, ravēja puķes, audzēja gurķus. Mācējies iz... naglas gurīšos. Jā, tas, tika, tas nāk jau no ūmeņa laikiem. Kārlis Ūmanis piešķīra skolām zemi teikdams. Pusi zemē ir jāstāda puķis, lai koptu latviešu dvēseli, otrajā pusē ir jāstāda pārtika, lai no tās varētu skolēns izdzīvot visu gadu. Iemācīja cilvēku pie darba. Padomu laikā to neiznīcināja. Tikai, ka nāca, piedodiet man par ļoti varbūt tādu nežēlīgu teicienu, Nacionālās apvienības jampampiņu pie varas. Tad viņi visu šo sistēmu sačakarēja bļaudam, ka tas ir padomu izgudrojums. Viņiem vajadzēja pirms tam palasīt, ka tas nav vispār padomu izgudrojums. Tā ir pedagoģijas pamata būtība, kas tiek nodot cauri paaudzēm. Un, ja mēs skatāmies to, ko mēs mācam ģimenē, savu labo, mēs priecājamies par saviem bērniem. Par ko mēs priecājamies? Par to, ka to, ko mācīja mana vecmāmiņa, manai vecmāmiņai, mana vecmāmiņa, manai mammai, cauri mani tiek nodota maniem mazbērniem. Tas jau ir tas pedagoģijas uzdevums. Un šajā lietā pārsvarā ir paudžu paudzēs mantotās tradīcijas un vērtību un morālu sistēmu, kas faktiski latviešu tautai nav zudus. Un par to man ir vislielākais prieks. Kāpēc ir tik maz cilvēki iet uz vēlēšanām? Kāpēc cilvēki neatbalsta pašlaik pie varas esošo valdību? Kāpēc ir tik maz procents par valsts prezidentu, kur priecājas? Tāpēc, ka mēs tomēr sevī nesam šo pārmantojamību. Un šī pārmantojamība mūs izvilks no puru. Un diezgan drīz mēs atceramies, ka mums arī izglītības sistēmā bija reforma, ka šīs profesionālās skolas likvidēja. Arī, teica, ka tas nav vajadzīgs, ka visiem iet uz augstskolām. Profesionālās skolas pārtapa kaut kādiem kompetenču centriem Latvijā. Un viņa izglītības līmenis tajā brīdī divreiz kritās, tāpēc, ka cilvēki vispār runā un nesaprot, par ko viņi runā. Runājot par to, ka mums vajag mehanizātors. Izglītības sistēma būtība Latvijā pašlaik ir ļoti, ļoti sarežģītā situācijā. Sākot lēnām gatavoties kongresam, mēs pārskatījām pirms 10 gadiem, tātad esošā kongresa, kas bija 2009. Gadā, materiālus. Un principā mēs viņus varētu pārcelt vēlreiz un iesniegt ministrei, jo tur bija ļoti nopietna darbs pie tā, kā vajadzētu šai izglītības sistēma attīstīties un kur ir jākāpjas atpakaļ un kas ir jāpaņem, kā mēs sakam, no tiem padomu laikiem vai caur padomu laikiem neiznīcināto no ūmeņu laikiem. Diemžēl tas tika ignorēts, tāpat kā toreiz ministri bija Tatjana Koķa, kur vispār savu ignorants demonstrē neierodies uz kongresu, un teikdam, ka pedagogi vispār nav tiesības pašiem pulcēties kongresā, ka vajadzēs viņus pasaugs. Šobrīd situācija, es domāju, ka ir mainījusies Latvijā, ministrei ir jārēķinās pedagogiem, bet tā problēma ir, ka domājošākie, zinošākie, sauksim kompetentākie pedagogi vairs nav skolā un nav arī skolotai savienībā. Un tas apgrūtina darbus, ko tajā savienībā. Tāpēc, ka pašlaik ir izaudzināti pedagogi, tajā pašā pedagoģijas fakultātē, kuri nevis tādā pozitīvā nozīmē strādā noliktajā rāmī, bet radoši strādā rāmī ietvaros, bet kuri burtiski strādā tādā mazā rāmītī un ir faktiski runājošas kaut kādus dogmu izpildošas mašīnas, kāpēc arī audzēkņi nezina šodien skolā, kā sauc viņu skolotājs. Un skolotāji nezina, kā sauc viņu audzēkņus. Nu, kur tālāk? Visvairāk man patīk mūsu politikā tas, ka mēs ļoti palenām, bet ļoti konsekventi pazīmes liecinus to ejam uz lielu, lielu politisko krahu, pēc kur notiks ļoti daudz pozitīvu Latvijai labvēlīgu pagriezienu, paaudžu maiņas, domāju, cilvēku maiņas. Pašlaik man prieks par to, ka šī politiskā sistēma ir sevi izsmēlus, un to rāda viss. Ministru iecelšanas, ar ko mēs sākām sarunu, prezidenta vēlēšanas un tā tālāk. Tas, pašlaik mēs redzam, ka tas ir krahs, tā ir agonija. Pašlaik šai politiskajai sistēmai, kas tika ieviest savu laiku 4. Maijā. Kaut kā mēs iziem no kraka, tad, kad cilvēks ir gatavs kaut ko mainīt, mēs būsim godīgi, cilvēks vieraudz kaut kādā tādā materializācijas burbulī ar visiem kredītiem bankās, ar eiro remontiem dzīvokļos un tā tālāk, un mūsu garīgās vērtības tik nobīdītas otrā plānā. Tagad cilvēki ir kaut kā atkopušies, kaut kā jau pieraduši pie kredītu nomaksas, kurš bankrotējis, kurš ne,
Un cilvēki vairāk pievēršas un sāk domāt par to, kā dzīvot šai valstī. Un laika posmā, kas bija pirms prezidenta vēlēšanām, es sociālajos tīklos to ļoti, ļoti izjūtu. Un tieši tāpēc es arī jums varu noteikti teikt, ka diezgan brīvi tas brīdis klāt, ka tie cilvēki teiks, pagaidiet, neatgriezīsimies pie tā, ka Latvija vadīs labākie no labākiem. Nevis sliktākiem no sliktākiem. Jūs arī pirms prezidenta vēlēšanām gatavojāties ar domu, ka jūs tiksiet izvirzīts arī šim nominēts prezidenta amatam. Jums bija sava apsvērums, savas kritiskās piezīmes un savi labi darbi, kas ir iecerēti. Un tomēr jūs tā kā netikāt no kāda politiskā spēka tā pa īstam izvirzīts. Es netiku tikai virzīts pat ne no viena deputāta. Pat viens deputāts Saeimā nav. Tas tikai liecina par to, ka šie Saeimas deputāti ir absolūti nebrīvi cilvēki. Un tas, kas ir viņa interešu lokā. Es teiktu tā, ka piekrītot šim solim, lai kāds nominēja, rosina mani, lai Saeimas deputāti iedomātos par manu kandidatūru, es domāju, ka ir jānotiek kaut kādai lielai prāta aptumsumam deputātu galvās, lai kaut viens man nosaukt. Man nevienu brīdi nebija doma, ka kāds deputāts man nosauks. Jo es pārredzu šo lauku, kā jūs sakat. Un jūs pats sakat, ka jebkurš politiķis ir spējīgs nokaitināt ar atklātu valodu. Ja? Un tieši tāpēc arī jūs atcerieties, bija bēdīgi slavenais presklubs ar Viņķels kundzi, kurā viņa ir atklāti teica, vai jūs gribat pazaudēt valsts finansējumu. Un televīzija 24 tos ļoti strikti ievēro, un kā jūs zinat, pēc tam es vairs presklubā neparādos. Vai tad? Jā. Mums ir statistika, es kā pētnieks esmu apbruņots ar labu statistiku. Tā kā redziet, tas ir tas, ka deputātiem ir paniskas bailes. Bet viņi ar nesaprot, ka, tā kā Rainis teica, dzīvot pēcam vairs nevarēs. Un tauta, arī tas, ka viņi neiet vēlēt, jo viņi neredz par ko vēlēt, ka viņi boikotē šo sistēmu, nav viegli vadīt sistēmu, kuru tauta boikotē. Oj, oj, oj. Es teikšu pretēji, cilvēku pārsvarā nevērtē pozitīvi. Bet cilvēki baidās nevērtēt pozitīvi. Un tā, ka jūs viņiem jautājat, viņi izsakās pozitīvi. Es nerunāju par dažiem deputātiem, kas ir pazaudējuši kaut kādu tur dzīves pieslēgumu. Par prezidentu es domāju tā. Protams, ka es kā pilsonis vēlos, lai prezidents nedara pirmkārt manai valstī kaunu. Jā, tad es ceru, ka šī funkcija tiks izpildīta un jau labi. Kas attiecās, vērojot viņa retoriku, vērojot viņu neverbālo komunikāciju, jo es tomēr esmu studējis un pētījis tieši šī komunikācijas jomu, gan verbālo, gan paraverbālo, gan neverbālo. Verbālā komunikācija, kas ir vārdiskā komunikācija, atklāja, ka prezidents nav ar tautu. Jā, viņš nerunā tā kā runāja mums. Viņš nav mēs, viņš nav mūsu. Ieklausieties uzmanīgi, viņš nav mūsu cilvēks. To atklāja verbāli. Ja mēs runājam par neverbālo komunikāciju, par žestiem un pāriem lietām, ir ārkārtīgi liela vēlēšanās viņam būt ar tautu. To pauž viņa žesti, to pauž, bet tas ir iestudēts. Un to mēs arī ļoti labi redzam, jo tā nav mana dabīgā komunikācija. Jo redziet, neverbālo komunikāciju mēs nevaram kontrolēt. Viņi nekontrolē. Tāpēc viņi sniedz vispatiesāko informāciju. Brītiņi iznākot no Saeimas, ieraugot publiku, pieejot paspiest roku. Es varu to notālot. Bet tūlīt nākošajā brīdī cilvēks nevar sev visu laiku kontrolēt. Ja? Tātad tas, ka viņš vēlās būt ar tautu, ļoti pozitīva ziņa arī. Ja? Jo mums ir tā kā bija, kad prezidents vispār nevēlējās būt ar tautu. Kas ir attiecībā par varbūt tādu intelektuālo pienesumu. Jā, man būtu vēlme redzēt daudz, daudz gudrāku valsts prezidentu, teikšu atklāt un godīgi, un es uzskatu, jā, ka Egils Levits ir savu laiku pieredzi iegūst Latvijas ceļa laikā, bet katrā ziņā viņa darbība Latvijas ceļa laikā arī nav Latvijas tautai pozitīva. Un tas jau bija viens no faktoriem, kāpēc es mēģināju dot sabiedrībai signālu, ka šis nav labs variants. Tāds, lūk, ir jūs domas, jā. Paldies jā. Par atklātību. Un saku paldies arī par atnākšanu šai rītā pie mums. Un paldies godātie skatītāji par līdzi sekošanu un arī par jautājumu atsūtīšanu par šo tēmu, par ko mēs šodien runājam. Par paldies, lai jauka diena visiem. Paldies jums.